Šis būs jau kārtējās vēlēšanas Turcijā, kurās par palikšanu pie varas nemainīgi cīnās tā pati persona. Pašreizējais prezidents, 69 gadus vecais, Radžips Tajips Erdogans. Ja viņam izdosies savu krēslu saglabāt arī šoreiz, viņa līderība Turcijas politikā ieies jau trešajā desmitgadē. Kaut arī konstitūcija prezidentam noteikusi divu termiņu maksimumu un Erdogans kandidē uz trešo, šo likumu viņš apgājis panākot, ka vēlēšanu komisija viņa termiņus sāk skaitīt no brīža, kad stājās spēkā prezidentālā sistēma. Tātad viņa otrā termiņa laikā. Opozīcija to uzskata par krāpšanos un, kā saka eksperti, to pašu no Erdogana var sagaidīt arī vēlēšanās. Turcijā nenotiek brīvas un godīgas vēlēšanas kopš 2015. Gada. Erdogans kopš tā laika vēlēšanās vienā vai citā veidā krāpies. Starptautiskie novērotāji nespēja nosakt tādu valsti kā Turcija. Ir liela iespēja, ka viņš šoreiz krāpsies kā vēl nekad iepriekš. Mēs tuvojamies Turcijas, Baltkrievijas jeb Lukašenko laikiem. Lai arī līdz šim Erdogans ļoti prasmīgi spējis nocementēt savu varu, šajās vēlēšanās viņu sagaida izaicinājums. Cīņa ar sešām opozīcijas partijām, kuras apvienojušās spēkiem un izvirzījušas sev vienu kandidātu. Zināmāko opozīcijas seju Kemalu Kilicdaroglu no Republikāņu tautas partijas. Turklāt vēlēšanas notiek sarežģītā laikā. Valsts cieš no rekorda augstas inflācijas, kā arī aizvien atgūstas no traģiskajām zemestrīcēm, pie kurām daļēji tiek vainota arī valdība. Miljoniem turku pēc katastrofas palikuši bez mājām tieši tajās valsts austrumu provincēs, kas uzskatāmas par Erdogana cietokšņiem. Pastāv reāli iespēja, ka viņš zaudēs, īpaši pēc zemestrīces. Ar to daudz ir neapmierināti. Viņam būs grūti uzvarēt ar lielu pārsvaru. Bet ja viņš zaudē, vai viņš aizies? Diez vai. Viņš darīs visu, lai paliktu pie varas, jo viņam ir daudz ko zaudēt. Visai viņa ģimenei un svītai. Viņš ir iedibinājis tādu nepotismu, ka kontrolē pilnībā visu valsti. Tāpēc nedomāju, ka viņš pieņems sev netīkamu vēlēšanu iznākumu. Jo ja viņš aiziet, tad tas būs uz cietumu. Erdogana vadības laikā valsts slīdējusi ar vien lielāka autoritārisma virzienā un opozīcija šo kursu apņēmusies mainīt. Viņa vēlas valstī atgriezt parlamentāro iekārtu, kuru Erdogans pārvērtis prezidentālā, līdz ar to iegūstot sev vēl vairāk varas. Tāpat opozīcija apņēmusies atjaunot saikni ar rietumiem. Atsākt sarunas par Turcijas iestāšanos Eiropas Savienībā, kā arī uzlabot saspringtās attiecības ar ASV. Eksperts gan nedomā, ka rietumos vēl tiek liktas cerības uz demokrātisku varas maiņu Turcijā un ka rietumi pat ir gatavi turpināt sadarbību ar sarežģīto partneri, jo laikā, kad Ukrainā notiek karš, nepieciešama zināma stabilitāte. Turklāt opozīcija ir ļoti iekšēji sadrumstalota un nav skaidrs, kas notiks ar valsti, ja tā uzvarēs. Opozīcijas koalīcija ir ļoti dīvaina koalīcija. Tajā ir spēki no galēji labējiem līdz galēji kreisajiem. Viņi var uzvarēt, bet nevar pārvaldīt valsti, jo nespēs vienoties par jebkādu politiku. Tāpēc es šo koalīciju saucu par koalīciju, kas izveidot, lai nodrošinātu Erdogana aiziešanu un punkts. Ekspertu vidū izskan vairāki scenāriji vēlēšanu iznākumam. Vai no Erdogans uzvar godīgā ceļā, vai no uzvar opozīcija un Erdogans pēc nelielas cīņas atkāpjas, vai arī Erdogans uzvar negodīgā ceļā un pat pielieto spēku varas saglabāšanai neatkarīgi no iznākuma.